Поэтому очень много моментов возникает, да, и у одной и другой команды были реально хорошие моменты, да, но я считаю, что по окончанию первого тайма, ну, наверное, счет по игре 1-1. Будем смотреть с нетерпением, ждать, что дальше будет. Patīk emocijas, ka Jelgava pirmie iesita, un es ceru, ka Vārtsargs būs vēl drošāks, nu, un uzbrucēji arī savu izmantos, savu iespēju. Es domāju, ka mēs vinnēsim noteikti, 100%. Ожидали немножко побольше от игры. От наших ребят. Но ничего, во втором тайме они еще исправятся. Так что... Let's go.
Второй тайминг сила была наша. Моменты были, не получилось ничего больше. Чарль, действуй, он не держал мяч, выскочил, он меня защищал, я блядь, это мяча. Давайте, встаем. Как не попасть для ворот? И еще тебе передача. Запор! Pirmu golu mums bija lieliska iespēja Višņakovam. Un kad gadījās otrie vārti, tad Svarupsam bija lieliska iespēja iesist. Jā. Nu, tā sanaca. Jā. Es domāju, ka vairāk paveicas mūsu pretiniekiem. Bija daudzās situācijās, kad spēlētāji bija mazliet netika ļoti pārliecināti par sevi, un mums par to bija pārtraukumā arī sarunģērti, kad vajag spēlēt drošāk, un otrajā puslaikā, principā, tas arī izdevās izveidot vairākus vārdu gūšanas moments, vienā situācijā izdevās arī uzsist spēles laikā pa pārlikni, bet kopumā, protams, te ir tā, pie rezultāta 1-1, viss gāja līdz pirmajiem vārtiem, tie, kas viņus gūti, tie arī uzvarētu spēli. Skaidrs, ka es esmu ļoti apmierināts ar sasniegto rezultātu. Par kvalitātēm šobrīd vēl ir pāragri runāt, jo ir pats pavasars, pirmā sezonas spēle. Un es domāju, ka tad, kad zāle būs zaļāka un kad iziesim no sintētikām un sāksim spēlēt uz zaļiem laukumiem, šīs te kvalitātes uzlabosies noteikti.